laika zīmes Jāņa atklāsmes grāmatā. Un tas, kas sēdēja goda krēslā, teica: redzi, es visu daru jaunu. Šodien jau radio sezonas noslēguma raidījumā mēs pievērsīsimies Bābeles sabrukšanas redzējumu otrajam un trešajam redzējumam, kā varbūt pat pilnībā visu šajā sezonā neapskatām, bet raidījums iznāk par tādu, noslēgt viņu ar tādu zīmīgu tēmu, kā Dieva tautas iziešana no Bābeles, uz ko mēs esam aicināti katrs un katru dienu. Tad iepriekš mēs runājām par sievu uz sarkano zvēru, sarkanā zvēra, un pieskārāmies dažādām šī tēla interpretācijām. Vēl varam ievērot, ka zvērs to krāsu, šo sarkano krāsu, ir aizņēmies no pūķa, par kuru lasījām 12. Atklāsmes grāmatas nodaļā, un kur ļoti skaidri saprotams, ka šis pūķis ir ļaunais gars. Un savienojot šo pasaules valstības raksturojumu, valstības septiņiem pakalniem, tātad zemes pakalniem, ar baznīcas pilnību, septiņas draudzes, mēs varam redzēt, ka septiņi lukturi, par kuriem mēs lasījām, uzsākot atklāsmes grāmatas zīmju aplūkojumu, ka šie septiņi lukturi atrodas ap Jēzu Kristu, un baznīcas vadītāji ir Kristus rokā kā zvaigznes. Tad redzam jau, ka pasaules valstība un Dieva valstība, kas pagaidām ir baznīcas veidolā ceļā uz pilnību, atrodas dažādās vietās. Septiņām draudzēm adresētās vēstules parāda, ka baznīca vēl nav pilnībā svēta, un tai var uzbrukt pārbaudījumi un kārdinājumi, kas nāk no jau tās minētās sievas pasaules valstības. Sātans vienmēr mēģinās aprīt baznīcu. Bet tā kā baznīca ir ap Kristu, un tās vadītājas zvaigznes viņa rokās, mēs saprotam, ka šie sātana mēģinājumi būs nesekmīgi, par ko mēs varam lasīt arī atklāsmes grāmatas pašās beigās. Neiedziļinoties atklāsmes grāmatas 17. Nodaļā lasāmajā ķēniņu uzskaitījumā, redzams, ka 10 ragu, jeb šo sievas vasaļu ķēniņu vara, ir īslaicīga, un atklāsmes grāmatas 17. Nodaļas 17. Pants apliecina Dieva varu arī par ļaunumu. Un 17. Nodaļas 16. Pantā mēs varam saprast, ka ļaunums pats vienmēr vēršas pret sevi. Un ņemot vērā atklāsmes grāmatas simbolus, kurus jau apskatījām, nesvēto trīsvienību, divi zvēri un pūķis, zvērs no zemes, pūķis un zvērs no jūras, šī Bābele ir kā 12. Nodaļā redzamās baznīcas, kur redzējām kā sievu saulestērpā, karikatūra, greznais apģērbs parodē baznīcas gaismas tērpu, kur varējām saprast, ka šis saulestērps arī ir Dieva gudrība. Kaus šīs sievas uz sarkanā zvēra rokā ir kā Eukaristijas biķeres parodija. Un pasaules greznība, kā mēs saprotam, šķiet visai vilinoša. Un negantās netiklības kauss mūsdienās jau daudz, kur tiek pieņemts par īstu, labu vīnu. Tad tas, kas Dieva likumā ir noteikts par nešķīstu un nesvētu,
tiek iestrādāts likumos un pat akceptēts, un tā mēs varam labāk saprast šo zīmi. Un tagad varēsim pievērsties otrajam redzējumam, par kuru varam lasīt Atklāsmes grāmatas 18. nodaļā no 1. līdz 3. pantam. Pēc tam es redzēju citu eņģeli nokāpjam no debesīm. Tam bija liela vara, un zeme kļuva gaiša no viņa spožuma. Viņš sauca spēcīgā balsī, kritusi lielā Bābele, tā kļuvusi par ļauno garu mājokli, par visu nešķīsto garu mitekli un par visu nešķīsto un ienīsto putnu mitekli, jo visas tautas ir dzērušas no viņas netiklības dusmu vīda un pasaules ķēniņi ir piekopuši netiklību ar viņu un pasaules tirgoņi ir kļuvuši bagāti no viņas lielā greznuma. Te runāts par Bābeles krišanu un to pasludina eņģelis, kurš nokāpi no Dieva sfēras no debesīm. Un ir līdzīgi, kā Atklāsmes grāmatas 14. nodaļas 8. pantā. Un arī tur minēt šis visu tautu netiklības vīns. Pasludinājums sasaucas ar Isaija grāmatas 13. Nodaļas 21. pantu, kur ir pasludināta reālās senajā pasaulē pazīstamās varanās Bābeles iznīkšana. Un redzam šajos īsajos pantos otrajā redzējumā, ka šī zemes varanā valstība kļūst par tuksnesi, kur mājo viss iznīcībai raksturīgais, ļaunie gari un dažādas nešķīstas radības. Tajā laikā, kad ir rakstīta Jāņa Atklāsmes grāmata, tuksnešainas vietas nozīmēja cilvēkiem lielas briesmas, zvērus un laupītājus, un cilvēki, kas bija spiesti caur tādam ceļot, vienmēr ceļoja lielākā pulkā un cik varēja abruņojās vai ņēma pat apsardzi. Pilsēta savukārt nozīmēja zināmu drošību, un tur austrumos nebija raksturīga mums zināmā viensētnieku kultūra. Tad šeit ir redzama šī panīkusī Bābele, vieta, kur nav Dieva, kur ļauno garu mājoklis, nešķīsto garu miteklis un nešķīsto ienīsto putnu miteklis. Tas ir rezultāts dzīvošanai, kā jau sapratām pēc baznīcas tēva teiktā, dzīvošanai pēc miesas gudrības. Jau radīšanas grāmatā Ēdenes dārzam bija jākļūst par dārzu pilsētu, kur daba savienojas ar cilvēku kopā dzīvošanas prieku. Bet tā kā cilvēki nepaklausīja Dieva pavēlei, pasaulē ienāca grēks, un tas pilnībā vēl nevarēja īstenoties, sākās pestīšanas vēsture. Un gan cilvēka sirdī, gan vidē, kur nav Dieva, ieviešas tuksnesis. Grēks atved līdz pavadošos ļaunos garus un tieksmes, un cilvēka lepnuma būvētais sabrūk. Tur varam atcerēties arī šo Bābeles torņa simbolu vecās derības sākumā. Kāpēc ir minēti visas šīs tautas un ķēniņi un pasaules tirgoņi? Tad trīs tādas kā grupas, visas tautas dzērušas no Bābeles netiklības dusmu vīna.
Visi pasaules ķēniņi piekopuši netiklību ar viņu, un pasaules tirgoņi ir kļuvuši bagāti no viņas lielā graznuma. Kā tādas trīs cilvēku šķiras, kāpēc viņas tur vienā teikumā ir saliktas? Reālā Bābele, kuras tēls ir izmantots, lai parādītu šo pasaules valstību, kas dzīvo pēc miesas prāta, jeb šiem cilvēku pašpasludinātiem likumiem, reālā Bābele, vēlāk arī Roma, pakļāva apkārtējās tautas un ņēma no tām nodevas. Un saprotot to, ka Bībelē tekstiem ir arī garīgā nozīme, mēs saprotam, ka pasaules pilsēta, šī sekulārā vide, arī prasa nodevas, pakļaušanos tās miesas gudrības noteikumiem, un varam saprast, ka tas attiecas uz jebkuru tautu pasaulē. Te nav nosaukts, kuras tautas svētie raksti nemin, kuras tautas. Var saprast, kādas nezināmas tautas, kas ļauj to attiecināt uz jebkuru tautu, kas dzīvo pēc miesas prāta. Vēl Jānis uzsver pasaules ķēniņi. Tātad varas pārstāvji, kuri labi sadzīvo ar šo Bābeli un izpilda tās noteikumus. Un pēc izteikuma ķēniņi piekopuši netiklību, un te ar šo netiklību arī ir jāsasprot šī novēršanās no Dieva likuma. Tūlīt tur seko tirgoņu lielā bagātība. Baznīcas tēvi te saskata grēka veidu, salkatību un augstprātību. Arī šobrīd ļoti labi redzam, ka pasaulē vadošais dzīves stils pieprasa arvien vairāk. Īsā laikā jau iepriekšējais ir kļuvis vecs, tas vairs nav modē, un tiek radīti arvien jauni, arvien dārgāki produkti. Cilvēki tiek pakļauti šim pieprasījumam, un tirgoņi no šīs manipulācijas ar cilvēku apziņu, tev obligāti to vajag, tas tev ir nepieciešams, kļūst arvien bagātāki. Ērtību kults, arī modas, biznes, kur cilvēki maksā pat tikai par kādu zīmoli, nesaprotot īsti par ko un kāpēc, ļoti labi raksturo šo pasaules tirgoņu iedzīvošanos un cilvēku virzību nost no Dieva likuma uz savu miesas iegribu apmierināšanu. Izvēršo tēmu, maldošās varas pārstāvji akceptē tādus likumus, kas atbilst minētajai miesas gudrībai, ja Bābeles noteikumiem, un tādējādi veicina šo nekontrolēto nesaprātīgo patēriņu, kas ir jau novedis pie, kā raksta pāvests Francisks enciklikā Laudato Si, novedis pie izmešanas kultūras, kas savukārt rada šo milzīgo piesārņojumu. Un tā mēs redzam, ka ļoti cieši saistīta ir šis dabas vides piesārņojums ar cilvēka dvēseles piesārņojumu. Tālāk jau seko trešais redzējums. Daži īsi panti. Atklāsmes grāmatas 18. nodaļa 4. līdz 8. pants. Es dzirdēju vēl citu balsi no debesīm saucam. Izeita no viņas mana tauta, lai jums nebūtu dalības viņas grēkos un jūs neķertu viņas mocības. Jo viņas grēka darbi sniedzas līdz debesīm, un Dievs ir pieminējis viņas noziegumus. Atmaksājiet tai, kā arī viņa atmaksājusi, un atdarat tai divkārt pēc viņas darbiem. Kausu, ko viņa pildījusi, pildējiet tai divkārt. Kā viņa centās pēc goda un greznuma, tā atmaksājiet tai ar mokām un bēdām. Jo viņa saka savā sirdī, es sēdu ķēniņienes tronī, es neesmu atraitne un sēru nekad neredzēšu. Tādēļ viņas mokas nāks vienā dienā. Nāve, sēras un bats. Viņa sadedzinās ugunī,
jo spēcīgs ir Kungs Dievs, kas viņu tiesājis. Lasām, ka te jau cita balss, ne eņģelis, aicina Dieva tautu iziet no grēka pilsētas. Izeitat no viņas, tur ir runa par šo grēka pilsētu Bābeli. Nav pateikts, kas ir, kam pieder šī cita balss. Nevaram no teksta saprast, kas runā, bet iespējams, ka tas ir pats kungs, jo uzruna aicina Dieva tautu iziet no grēka pilsētas. Līdzīgi kā vecajā derībā Isaija grāmatā 48. nodaļā 20. pantā un Jeremijas grāmatā 50. nodaļā 8. pantā, kungs aicina tautu bēgt no Bābeles. Tā kā vecās derības tradīcijā Dieva vārds bija ļoti bijājams, netika nosaukts, iespējams, ka šeit šī tradīcija ir turpināta un tik tiešām ar šo citu balsi ir domāts paša Dieva aicinājums iziet no grēka pilsētas. Tad varam saprast, un es jau to pateicu, ka faktiski tas ir aicinājums iziet no grēka vides, kas dzīvo pēc miesas prāta un miesas gudrības. Kā to darīt? Uzreiz radīsies jautājums. Mēs dzīvojam tur, kur dzīvojam, un tā pasaule apkārt ir tāda, kāda no viņa ir. Vai mums iet tagad mežā dzīvot? Tur varam ieskatīties Jāņa evaņģelijā un pievērsties paša Jēzus vārdiem. Ko tad saka Jēzus par to? Vai tiešām mums iet kaut kur pilnīgi norobežoties no pasaules? Jāņa evaņģēlijā 17. nodaļā, 11. pantā un arī no 14. līdz 17. pantam. Un atcerēsimies, ka Jāņa evaņģēlijā 17. nodaļa ir Jēzus augstā priestera lūkšana. Mēs redzam, ka Jēzus nelūdz, lai tēvs mācekļus izlieka kaut kur pilnīgi prom ārpus pasaules. 17. nodaļā 11. pantā Jēzus saka, es vairs neesmu pasaulē, bet viņi ir pasaulē. Un es eju pie tevis, svētais tēvs, uzturi tos savā vārdā, ko tu man esi devis, lai viņi ir viens. Itin kā mēs uzreiz redzām, ka mācekļi paliek pasaulē, bet Jēzus lūdz, lai viņi ir pilnīgā vienotībā ar Jēzu pašu. Tātad šīs savstarpējās dziļās attiecības, lai tēvs tās uztur un sargā un svētī. 17. nodaļā Jāņa evaņģēlijā 14. pantā mēs varam jau saprast vairāk par Jēzus mācekļu un pasaules attiecībām. Jēzus saka, tavus vārdus es tiem esmu devis, un pasaule viņus ir ienīdusi, tāpēc, ka viņi nav no pasaules, tāpat kā es neesmu no pasaules. Un tagad pievērsīsim uzmanību 15. pantam, ko Jēzus saka, es nelūdzu, lai tu viņus paņemtu no pasaules, bet lai tu viņus pasargātu no ļauna. Viņi nav no pasaules, tāpat kā es neesmu no pasaules. 17. pants. Svētītos patiesībā, tavi vārdi ir patiesība.
Un 18. pants jau pasaka Jēzus mācekļa uzdevumu un aicinājumu. Tāpat kā tu mani esi sūtījis pasaulē, arī es viņus esmu sūtījis pasaulē. Tātad Jēzus mācekļa Dieva pilsētas piederīga aicinājums ir būt pasaulē, bet ne no šīs pasaules. Un te redzam, kā Jāņa evaņģēlijas paskaidro šo izdziešanu no Bābeles, kā to reāli īstenot. Un pievērsīsimies šim lūgumam, lai tie ir svētīti patiesībā. Tātad palikšanai pasaules vidu un tomēr ne no šīs pasaules ir cieši saikne ar patiesību. Un Jāņa evaņģēlijā mēs lasām arī, ka pats Jēzus ir ceļš, patiesība un dzīvība. Tātad paliekot Jēzu ir iespējams dzīvot arī šīs pasaules vidū, faktiski izejot no tās ārā. Tātad tā ir izceļošana no grēka. Un ļoti radikālā veidā šī izceļošana no pasaules, ko apzīmē šī Bābeles netikle, ir konsekrēto dzīve, tad pilnīga sevis nodošana Dievam, un tie, kas bija klāt māsas Marijas Esteres svētsolījumos Sikšķiles klosterī pagājušā sestdienā, arī dzirdēja, ka arhibīskaps sacīja, ka šāda radikāla izvēle cilvēkiem pasaulē var likties muļķība. Un salīdzinot ar Dieva gudrību, tā tik tiešām pasaulē var likties ļoti dīvaini un pat nesaprotami. Bet šis izceļošanas aicinājums no grēka pilsētas neattiecas tikai uz tiem, kas to īsteno ļoti radikālā veidā. Tas ir aicinājums visai Dieva tautai, jo mēs visi esam aicināti kļūt par šiem mācekļiem. Un kā to darīt? Nepieņemot tos tās noteikumus un neņemt dalību tās grēkos. Pāvils 2. Vēstulē Korintiešiem 6. Nodaļā no 14. Līdz 18. Pantam aicina nevelciet svešu jūgu kopā ar neticīgajiem. Un 18. Pantā, 2. Vēstulē Korintiešiem 6. Nodaļā ir lasāma jau senā derības formula. Un pats iziešanas aicinājums atklāsmes grāmatas 18. Nodaļas 4. Pantā ir ļoti līdzīgs Isaija grāmatas 52. Nodaļas 11. Pantā lasāmajam tekstam. Un baznīcas tēvi saka, ka visiem ir īstenojama šī iziešana no grēka pilsētas Bābeles. Tas ļoti vienkārši. Tā ir iziešana no sliktas dzīves veida. Un tā tad jau zināmā mērā zemes virsū. Cilvēks var būt piederīgs ar labu Dievam tīkam dzīvesveidu debesu Jeruzalemē, vai ar sliktu dzīvesveidu piederīgs šai Bābelē, kura tiek iznīcināta. Un abu pilsētu iemītnieki ir sastopami jebkurā sabiedrībā un jāatzīst arī baznīcā. Un tur atkal varam atcerēties kunga vēstījumu 7 draudzēm, kurām izņemot tikai divas, un tās arī bija materiāli, tās nabadzīgākās, un atkal pasaules acīm skatoties. Tās draudzes bija it kā vissliktākajā situācijā, bet, kā kungs teica Smirnas draudzei, tu esi nabags, bet tu esi bagāts. Ir tām draudzēm, izņemot šīs divas, bija dažādas problēmas. Un dažādi netikumi, gan sadzīvošana ar apkārtējās pasaules prasībām, gan
nonākšana remdenībā un pakļaušanās bagātības kārdinājumam, kā Laodikejas draudzēm gan citas. Un savukārt atklāsums grāmatas 18. Nodaļas 5. Līdz 8. Pants runā par tālāko, ka Dieva tauta ir izceļojusi, ir sacīts par atmaksu, jo grēka darbi ir uzkāpuši līdz debesīm. Atklāsums grāmatas 18. Nodaļas 5. Pantā ir lietots tāds vecās derības izteikums, jo viņas grēku darbi sniedzas līdz debesīm un Dievs ir pieminējis viņas noziegumus. Līdzīgs izteikums ir jau radīšanas grāmatas 18. Nodaļā no 20. Līdz 21. Pantam. Un vēl vecā derība runā par grēkiem, kas sasniedz kunga ausis. Izceļošanas grāmatas 22. Nodaļā no 21. Līdz 22. Pantam ir minēti atraitne un bārenis, kuru apspiešana ir grēks, kas sauc uz kungu, un tā laika sabiedrībā tie bija paši beztiesīgākie, vieglāk ievainojamie. Savukārt atkārtotā likuma grāmatas 24. Nodaļā 14. Un 15. Pants runā par algas aizturēšanu, kas arī grēks, kas prēc uz debesīm. Jāatzīst, ka šie grēki neizbēgami parādās sabiedrībā, kas Dieva likumu nerespektē, bet dzīvo pēc miesas gudrības. Un tālāk mēs atklāsums grāmatas tekstā pie šīs zīmes lasām par dubulto atmaksu. 6. 7. 6. pants atmaksājiet tai, kā arī viņa atmaksājas un atdara tai divkārt pēc viņas darbiem. Kausu, ko viņa pildījusi, pildai tai divkārt. Šeit ir runa par divkāršu atmaksu. Par vairāk kārtīgu atmaksu mēs lasām jau vecajā derībā Levītu grāmatā, kur ir visi šie daudzie noteikumi vecās derības tautai. Ir arī šie Dieva brīdinājumi, ir svētības vārdi par paklausību un arī lāsta vārdi par nepaklausību. Un Levītu grāmatas 26. Nodaļā no 18. Līdz 28. Pantam ir runāts par septiņkārtīgu pārmācību. Un septiņkārtīga, tā kā jau zinām, ka Bībelē septiņi ir pilnības skaitlis, tas nozīmē par pilnīgu pārmācību. Tad atklāsums grāmatā ir minēta divkārši atmaks, atmaksāt divkārt. Kāpēc? Te varam to saprast, ka šeit šī atmaksa jau ir raksturota kā apusgriezīgs zobens. Grēks tas atgriežas un iznīcina tā darītāju. Atklāsums grāmatas 18. Nodaļas 7. Pants. Kā viņa centās pēc goda un greznuma? Tā atmaksājiet tai ar mokām un bēdām, jo viņa saka savā sirdī, es sēdu ķēniņienes tronī, neesmu atraitne un cēru nekad neredzēšu. Šie vārdi sabalsojas ar Isaija grāmatas 47. Nodaļu 7. Līdz 10. Pantu, kur arī ir runāts par lepno Bābeles meitu, kas ļoti paļaujas uz sevi. Var teikt, ka arī mūsdienu modernā civilizācija un patērētāja sabiedrība ļoti paļaujas uz sevi, uz saviem sasniegumiem un uzskata, ka ar jaunām tehnoloģijām un zinātnes sasniegumiem būs atrisināts pilnīgi visas problēmas, par kurām jau iepriekš minēja jau šī izmešanas kultūrai sekojošā piesārņotā vide un citas. Bet elgdievība, dzīvojot pēc miesas prāta, rada augstprātību un cilvēks sāk domāt, ka pats visu pārvalda. Bet viņa pārvaldības darbi
vēršas pret pašu, kā mēs tagad jau to redzam un ko ļoti labi redz arī baznīca, kā mēs to varam saprast no pāvesta Franciska dokumenta Laudato Si. Un šī trešā redzējuma noslēguma pāns 8. 18. nodaļā norāda uz to, ka kungs Dievs un viņa tiesa ir spēcīgāka par visām šīm zemes valstības iespējām un ka šis viņas iznīcības brīdis pienāk ļoti ātri. Viņas moks nāks vienā dienā, nāve, sērs un bats viņa sadedzinās ugunī. Tātad šeit ir minēta viena diena, tas nozīmē ļoti īsu laiku, un ar uguni mēs saprotam ne tikai iznīcību, bet arī uguns nozīmē šķīstīšanu un attīrīšanu. At šajā sezonā ar šīm zīmēm, raidījumu ciklu mēs beidzam, un ja Dievs dāvās iespējas, dzīves dienas un laikus, pilnībā varbūt mēs visu redzējumu ciklus varēsim pabeigt aplūkot jau rudenī. Studijā bija Stella.